izjaucam pludinieci. Ega. Sa GoPro filmē. Viņa tavai iet pāri žilkai. Ai, ejam tādī pusē vilkt. Lai tās paliek viss iekšā ūdenī. Es ilgšu viņu te. Nāc te. Tā. Vajag sīkā nav. Un tad es gaidīju. Negribēju nopudelēt pēdējo copi. Parastā. Paga neķer. Es viņu virs ūdens uz ilgšu. Dai. Ir.